Nu, kā zināms, tautsmes komisija ir viena no lielākām saimas komisijām. Mēs, mūsu paraudzība ir četras ministrijas – satiksmes ministrija, ekonomikas ministrija, zemkopības un vides un reģionālās attīstības ministrija. Nu, tad, līdz ar to mūsu darba kārtība nu, parasti ir tā maigi izskatoties ļoti pilna un parastināta ar likumprojektiem. Tātad, nu, bija izskatīts vairāk likumprojektu no visiem tam četram ministriem. Nu, kā mūsu galveno sasniegumu pēdējo dažu mēnešu laikā es gribu uzsvērt to, ka vakardienas saima otrā lasījuma pieņēma publisku iepirkumu līkumu. Ja, tas bija ļoti apjomīgs līkums. Mums bija izveidota darba grupa, kura nostrādājusi divus mēnešus. Mums bija vairāk nekā 100 priekšlikumu, tā skaita no vairākiem nevalstiskiem organizācijām, tādām kā Ārvalstu investoru padome, Latvijas zinātnes padome, Tirdzniecības un rūpniecības kamera un tā tālāk. Tad tas bija diezgan apjomīgs darbs. Un rezultāta mums ir, nu, manuprāt, daudz labāks un ļoti tāds pilnveidots publisku iepirkumu līkums, nu, kur tās dažas inovācijas, kuras es gribētu uzsvērt, būtu tā, ka ir paredzēta iespēja centralizēta iepirkties zāles visam trim Baltijas valstīm, kur rezultāts mēs ceram, ka zāļu cenas būs zemākas. Mums arī tiek apgrūtināta iespēja negodprātīgiem valsts ieradņiem un politiķiem organizēt konkursus, kuri patiesībā ir organizēti kādam vienam uzņēmumam. Tas tagad būs daudz grūtāk kaut ko tādu izdarīt. Un arī tiek diezgan būtiski samazināta tā saucamā depozīta summa, kura līdz šim, kuru jāiemaksā pretendentam, kurš vēlas pieteikties kādam konkursam, kura līdz šim ir bijusi 5% no līguma summas, un tagad tā tiks samazināta līdz 2%. Nu, tāds salīdzinājumam Igaunija ir tikai 1%. Un rezultāti, es domāju, ka tiks būtiski palīdināt konkurence publisku iepirkumu līkumu, un tad rezultāti nodokļu maksātāji samaksas mazākas cenas par visu to, ko iepirkas valstiskais sektors. Tad pie mūsu tāda regulāra darba, tas ir likumprojekta izskatīšana, mēs arī diezgan bieži organizējam tas saucamais tematiskas sēdes, kurām mēs pievēram uzmanību kādam vienam vai otram tādam konceptuāli sarežģītam jautājumam. Tad, nu, kā piemērs, pēdējo mēnešu laiku mums bija tātad vismaz divas tematiskas sēdes. Viena bija veltīta ostu jautājumiem, kuru mēs izskatījām vairāku gan ārvalstu investoru, gan arī vietējo uzņēmēju sūdzības par ostu darbību, par interešu konfliktiem, ostu pārvaldē un tā tālāk. Nu, un komisija aktīvi piedalās darbā pie grozījumiem ostu līkuma. Ja, un tad par to, un ar to komisija arī strādās turpmākajos mēnešus. Vēl mēs komisija diezgan savlaicīgi bija noraidījusi uz tā saucamo pollinkt lietu, tas ir, kur bija konstatētas problēmas ar maksāt nespējas līkumi. Tad komisija, piemēram, diezgan īsi pēc šī gadījuma aicināja tieslietu ministriju sniegt savu skatījumu uz nepilnību maksāt nespēju līkuma. Ja. Un tad bija konstatētas dažas būtiskas nepilnības, nu, un pēc tam tuvākajā laikā ministrijas sniegs pēc komisijas pieprasījuma arī savus priekšlikumus maksāt nespējas līkuma uzlabošana. Turpmāk mūsu tāds galvena ambīcija tuvākajiem diviem mēnešiem ir izskatīt un pieņemt grozījumus būvniecības līkuma, kuru rezultātu mēs cerēsim, ka mēs dabūsim būtiski mazāku administratīvo slogu uz būvniekiem un arī būtiski saisināt laiku, kad būvniecība nonāk līdz no projekta, no skicijām līdz pabeigtai būvai. Ja, un tas rezultātā, palielinot Latvijas reitingu, tad es pazīstamojos starptautiskais reitingos kā Doing Business datubāze, nu, kas rezultāts mūsu pievilcība, Latvijas pievilcība ar valstu investoriem, mēs ceram, ka būs krietni lielāka.